Tuvojoties vēlēšanām, arvien vairāk tiek solīts atbalsts uzņēmēju darbībai laukos, taču paši uzņēmēji gan īpaši nedomā par solījumiem, bet rauga paši, kā uzsākt un attīstīt savu komercdarbību. Madonā ar biznesa inkubatoru atbalstu pēdējo gadu laikā uzņēmēju darbību uzsākuši 20 jaunie uzņēmēji. Daudzi darbojoties inkubatora paspārnē no iesācējiem kļuvuši par veiksmīgiem uzņēmējiem. Jānis pēc profesijas apgūšanas ir atgriezies dzimtajā pilsētā, kur nolēmis uzsākt savu uzņēmēju darbību. Lai gūtu sākumu atbalstu, viņš vērsās vietējā biznesa inkubatorā. Uzzinājis to no draugiem, kas jau bija mēģinājuši, jau iestājušies iekšā. Un es to painteresējos, kādas tur ir iespējas, kāda atbalsti. Nodomāju, kāpēc ne. Ir pagājis vien pāris gadu, un viņš ir viens no tiem pozitīvajiem piemēriem, kad iegūstot atbalstu inkubatorā ir uzsācis veiksmīgu kokapstrādes uzņēmumu. Ar gandarījumu jaunais uzņēmējs rāda iegādātos zāģus, kas ļaus koksni pārvērst mēbeļu sagatavēs. Palīdzēja inkubators uzrakstīt projektu, sagatavot arī finansiāli dažādas lietas, mājas, lapu, vizītkartes, kas sākumā kaut kādi tādi, teiksim, liekas sīkumiņi, bet tāpat tās salasās kopā. Savukārt Vita ir atvērusi savu grāmatvedības pakalpojumu mikrouzņēmumu, kurā nodarbina arī palīdzi. Ar inkubatoru atbalstu ne tikai izveidota sava mājaslapa, bet arī iegūti jauni klienti, un Vita neslēp, ka iztikšanai pietiekot. Ir finansiāls atbalsts, protams, vai ne, bet daudz arī no svāra ir, kad ir cilvēku komanda, kas tev var palīdzēt jebkurā jautājumā un, ja tev ir kaut kas neskaidrs vai tu nezini, kā rīkoties, tu var droši vērsties un vienmēr tu dabūsi atbildi. Šie ir vieni no veiksmīgākajiem uzņēmumiem, jo, piemēram, kaut vai grāmatvedības uzņēmumi, tieši inkubatora komersanti, viņiem ir pirmie potenciālie klienti, un ja šis komersants pārtraucis darboties inkubatorā, viņš vienalga turpina saņemt šo pakalpojumu pie grāmatveža, pie kura viņš ir iesācis, un ja tas ir bijis inkubatora grāmatvedis, tad arī turpmāk šajā uzņēmumā saņem pakalpojumu. Un bez šaubām jāsaka, jā, tie kokapstrādes uzņēmumi, kas mums ir bijuši tie darbojas un turpina darboties. Šobrīd Latvijā darbojas 10 biznesa inkubatori. To darbības pamatā ir mērķis sniegt reālu atbalstu uzņēmēju darbības uzsākšanai. Varbūt citiem liekas, ka tur mēs noēdam Eiropas un Latvijas valsts naudu, un tur viss tiek lieki tērēts un tā, bet skaitļi ir sekojoši, ka šobrīd šajā programmā ieguldīts, ja uzņēmumi ir saņēmuši 6,96 miljoni latu, un šie jaunradītie uzņēmumi valstī nodokļos atpakaļ ir samaksājuši 6 miljonu latu. Tā ka mēs redzam, ka šī starpība ir ļoti, ļoti minimāla. Visvairāk iesācēji izmanto palīdzību projektu pieteikumu sagatavošanā, mājaslapu izstrādē un uzņēmumu atpazīstamības veidošanā. Izvēlas grāmatvedības pakalpojumu, jo tas ir tāds pakalpojums, kurš katram uzņēmumam ir nepieciešams, un ja viņiem ir šī iespēja saņemt to ar atbalstu, tad to arī izvēlās. Tad mums ir tādi saucamie specializētie pakalpojumi, un no tiem visvairāk tiek izmantots dažādi, kas ir saistīti ar uzņēmuma mārketinga aktivitātēm, korporatīvās identitātes izstrāde, uzņēmuma mājaslapu izstrāde, dažādi dizaina un grafikas pakalpojumi, bukletu druka un vizītkaršu izgatavošana. Tie pakalpojumi, kas, teiksim, arī dizains un grafika, dažādu etiķešu un uzlīmju izgatavošanai, iepakojuma dizains, tās ir tās lietas, kas ir visvairāk pieprasītas. Lielākais gandarījums ir tad, ja arī pēc atvieglotajiem apstākļiem inkubatorā uzņēmējiem veicas arī turpmāk.